Šķidro kristāla tehnoloģijas ekrāna ienākšana datoru, monitoru un televizoru jomā, nomainot jau gadu desmitiem ierastos kinoskopu izstrādājumus, bija milzīgs revolūcijas solis. Un mēs, TV pārējuši cienītāji, nu varējām priecāties par to, ka televizors vairs neaizņem mājās tik daudz vietas. Tomēr, kā jau mūsdienās ierasts, centieni samazināt tehnoloģiju izmērus un svaru neapstāsies nekad. To pierāda viens no pasaules televizoru lielražotājiem – Samsung, kas mūs iepazīstināja ar televizoru, kura biezums ir vien 3 cm. Lai iegūtu šādu televizoru biezumu, tā izstrādē ir pielietotas šodien daudzviet zināmās un izmantotās LED diodes. Un attiecīgi to arī dēvē par LED televizoru. Galvenā atšķirība no LCD ir aizmugurējais apgaismojums. LED televizoros ir izmantotas tas LED diodes, LCD televizoram tiek izmantotas fluorescējušas lampas, un tāpēc arī ir uzlabotas gan krāsu ziņa tā bildē, gan spilgtuma ziņa. Salīdzinot šo televizoru ar man mājās esošo HD Ready plazmas televizoru, attēls viennozīmīgi ir asāks, kontrastaināks, un galvenais vēl ir, kā es minēju, šīs te daudzās attēlu krāsu regulēšanas iespējas. Nu, tur tiešām var pieregulēt galējas krāsu toņus, ja, dažādas. Tas pats arī ir attiecināms uz skaņu. Televizorā pat ir iebūvēts equalizers, ar kuru mēs varam dabūt dažādas skaņas pieskaņotas, gan atkarībā no tā, vai mēs skatāmies filmas, sporta pārraides, ziņas. Tātad ar to pat ir tā diezgan interesanti spēlēties. Ja tīri vizuāli skatāmies un vērtējam attēlu šajā LED televizorā un pielīdzinām to jau pazīstamajiem LCD televizoriem, tad varam konstatēt, ka pats ekrāns nav tik spošs, toties krāsas gan LED ekrānam ir patīkamākas. Tā bilde kļūst patiešām spilgtāk dēļ tā jaunā apgaismojumā. Kontrasts vēl lielāks, kontrasts ir palielināts līdz 3 miljoniem priekš vienu, nu, tāds ir tehniskais parametrs. Un krāsu ziņā patiešām tā krāsu gamma ir palielināta un ļoti, ļoti plaša. Salīdzinot ar LCD televizoram, patiešām var minēt, ka priekš acīm tā bilde daudz labāka nekā LCD. LCD televizors rada krāsas ļoti, ļoti spilgti priekš acīm, bet LED televizors ir pa vidu varbūt no LCD, starp LCD un plazmām. Un tāpēc arī filmas labāk, daudz labāk skatīties tieši uz LED televizoriem. Atšķirībā no LCD televizoras es tīri personīgi nejūtu slodzi uz acīm. Ja mēs skatāmies, piemēram, LCD televizoru, viņš ir ļoti tāds kontrastains, spošs, spilgts un tomēr tās acis nogūst. Šeit ir tāda sajūta, ka tu it kā skatītos, nu, varbūt nevis tā kā uz papīru vai žurnālu, bet joprojām tas spilgtums, tā intensitāte un tā gaisma, ko viņš izturot, tomēr tās acis tik ļoti nenogurdina. Tas, protams, ir ļoti pozitīvi tiem, kur vēlas ļoti daudz skatīties filmus vai arī daudz spēlēt datorspēlītes pie šāda ekrāna. Būtiski piebilst, ka LED diožu izmantošana šādu televizoru izstrādē ir ļāvusi būtiski samazināt tā elektrības patēriņu. Ja salīdzina ar klasisku LCD, tad jaunais LED televizors patērē par 40% mazāk elektroenerģijas. Turklāt LED televizoru ražošanā nav izmantot nekādi toksiskie materiāli. Taču, lai arī cik paradoksāli tas nešķistu, mums tomēr liekas, ka sākotnēji vislielāko sajūsmu ikviena cilvēka acīs raisīs nevis šī televizora energoefektivitāte vai bildes kvalitāte, bet gan tā dizains un korpuss. Mums iepriekš vēl nebija nācies redzēt tik plānu televizoru. Man bija nedaudz vairākā nedēļa iespēja palietot un izmēģināt šo televizoru parastos mājas apstākļos un pirmais, protams, kas pārsteidz, bija šis ten ārkārtīgi mazais televizora plānums, kas ir 3 cm, 4 cm. Tā milzīga atšķirība vismaz no tā plazmas televizora, kas man ir mājās. Otrs jau televizora novietošana kaut vai uz galda, viņš ir salīdzinoši ārkārtīgi viegls un to var izdarīt viens cilvēks bez īpašas piepūles. Vēl no dizaina elementiem ļoti interesants. Ir šis ten, sauksim viņu tā, kristāliskais televizora statīvs, kurā turklāt ir iekšā vēl gaismas dioda, kas, ja mēs to vēlamies, mums var
kaut vai visu nakti daļēji pat izgaismot istabu, ja? Bet labāk viņi tomēr pirms gulētiešanas ir izslēgti, jo citādi tas var spīdēt acīs, teiksim tā. Vēl interesanta lieta ir šīta pulce, kas ir ne tikai parocīga, bet šeit pat ir tāda podziņa ar lampiņu virsū, un ja mēs viņu nospiežam, nu tagad dienas laikā to nevar nodemonstrēt, bet naktī viņi viss iedegās oranžās gaismiņās. Šādam plānam izstrādājumam vieta varētu atrasties pat visšaurākajā dzīvoklītī. Turklāt, ņemot vērā tā nelielo svaru, LED televizoru var mierīgi piekārt mājās pie sienas, gluži kā gleznu. Starp citu, tieši par gleznu un tās funkcionalitāti runājot, patiesībā šis televizors tiešām var kalpot par digitālo fotorāmi vai digitālo gleznu pie jūsu mājokļa sienas, jo tajā ir integrēta īpaša satura bibliotēka, kurā viena no sadaļām ietver aptuveni 100 izcilu glītus fotoattēlus un mākslas darbus. Pamēģināsim tad to Content Library. Ar podziņu Content uzreiz varam iet iekšā. Ir 5 sadaļas bilžu galerijā. Iekšā ir labas kvalitātes bildes, 3 izvēlnes. Un var izmantot kā gleznu pie sienas, ja televizors ir piestiprināts, ja interaktīva glezna tad sanāk. Iekš Content Library, jeb šīs satura bibliotēkas, ir atrodams vēl vairākas sadaļas. Vienā no tām varam atrast virkni ar dažādu pasaulē iecienītu ēdienu receptēm, sākot no pirmajiem ēdieniem līdz galvenajiem un pat desertam. Vēl jums būs iespēja pret draugiem vai televizoru uzspēlēt bowlingu vai kādu citu spēli, padziedāt ar bērniem kopā kādu dziesmiņu vai arī visbeidzot pievērsties savas fiziskās formas uzlabošanai kopā ar fitnesa treniņu gidu. Visu šo televizorā pieejamo satura klāstu ar laiku var papildināt izmantojot internetu. Jā, šim televizoram var pieslēgt arī internetu. Internets televizora, nu gluži tas nav tāds internets, kur var pasurfot, ja, un ne, tur iekšā ir vidžeti, kurus var izmantot, apskatīt laika apstākļus, visādas jaunumus tirgu vai pēdējās ziņas, un vēl ir iespēja izmantot tādu bilžu galeriju Flickr, un vēl YouTube vidžetu arī var izmantot, apskatīties jaunākas video. Ar to gan mūsdienu modernā televizora papildu iespēju klāsts joprojām nebeidzas, jo tam, izmantojot visparastāko USB savienojumu, var pieslēgt arī fotoaparātu vai videokameru, lai uzreiz televizorā patiešo aplūkot pašu uzņemtos attēlus. Televizors atbalsta ļoti lielu formātu, ko var lasīt no USB nesējiem un no cietiem diskiem, tur nav ierobežojumi pēc apjoma. Tā kā visus savus videofailus, kuri ir jums datorā, jūs varat droši skatīties arī caur televizoru, caur tiem nesējiem. Un vēl ir tāda iespēja pieslēgt funkciju DLNA, Digital Living Network Alliance, un savienot savu datoru ar televizoru. Un tad tas viss, kas jums ir datorā, var patiešām no teļuka apskatīt cita istaba, piemēram. To var savienot vai nu caur tīkla kabeli, vai nu caur tādu adapteru speciālu, tīkla adapteru bezvādu. Vēl noteikti ir jāpasaka tas, ka lietojot šādu televizoru ir jāaizmirst par visām vecajām savienojumu ierīcēm, visiem vecajiem video vadiem, jo klasiskais video vads, skart vads, tas šeit, diemžēl, nederēs. Tā tad ir vajadzīgi USB, HDMI vadi un tam līdzīgi. Ja mēs iegādājamies šādu televizoru un vēlamies, lai pilnībā izbaudītu tās sniegtās iespējas, mums ir jāiegādājas jauns ultramoderns satelītu uztvērējs, jauns DVD atskaņotājs un līdzīgas atskaņošanas ierīces. Arī šis LED televizors nav nekas pārdabisks un nevar mums piedāvāt zilus brīnumus. Respektīvi, ja gribēsim baudīt labu kvalitatīvu attēlu, tam ir jādod arī labs signāls. No analogās TV antēnas, zemes kvalitātes videofailiem un kreisas izcelsmes DVD diskiem šāda smalka LED televizora priekšā mums tomēr vajadzētu atteikties.